Ivo Vaits, Rīgas Tehniskās universitātes teorētiskās mehānikas un materiāla pretestības katedras docents. Vēlme saistīt savu dzīvi ar zinātni viņam radusies bakalaura studiju laikā. Zinātnē nonāca, es domāju, vairāk vai mazāk apzināti, jo vienmēr ir bijusi vēlme kaut ko izzināt, iedalīties kaut kādos procesos, kas ir tā kā sākums kaut kam vairāk, kā jau ir darbība universitātē, pētniecībā, zinātnē ir tā unikālā iespēja būt pašam klātais procesos un veiksmīgā gadījumā arī radīt kaut ko jaunu, kaut kādu pievienotā vērtību, kur var pēc tam izmantot jau plašāk gan industrijā, gan zinātnē, gan vispār kopumā valsts attīstībā. Šobrīd Ivo ikdienu paiet Rīgas Tehniskajā universitātē pētot dažādu mehānismu optimizācijas procesus, izmantojot sarežģītus modeļus. Latvijā nav ne plašu naftas lauku, ne dimanta, ne zelta atradņu, ja, bet mūsu zelts ir šādi te cilvēki, ja, un viņus ir jālolo un jāatbalst un jādara viss, lai viņi paliktu šeit un dotu ieguldījumu mūsu valstī, nevis aizbraukt, teiksim, kādā peļņas braucienā uz ārzemēm. Ivo ir mums ļoti vērtīgs darbinieks, vērtīgs mācības spēks, kurš strādā ne tikai ar vietējiem, bet arī ar ārzemju studentiem ļoti augstā līmenī. Latvijas Zinātņu akadēmija Ivo Vaicim piešķīrusi Vitauta Tamuža vārda balvu mehānikā par darbu, mehānisko sistēmu elementu formas optimizācija, ievērojot nenoteiktību. Ivo skaidro, ko šis pētījums nozīmē. Piemēram, bunkuru konstrukcijas, kur mums birst caur smiltis, padarīt šo konstrukciju, optimizēt tā, lai barot caur smiltis, mēs samazinātu putekļu veidošanos, piemēram. Tātad, kas mums būtu jāoptimizē pašā konstrukcijā, kādus konstrukcijas parametrus mums vajadzētu mainīt, kā tās pašas smiltis ietekmē procesu un visu to saliekot kopā, veidojās tā optimizācija, ieturot arī to nenoteiktību. Izstrādāta metodoloģija, kā šādas daļiņas uzvedīsies procesa laikā. Tad, kad ir zināms, kā tās uzvedas, ir iespējams kaut ko mainīt, lai pārkraujot materiālus, mazinātu putekļu daudzumu. Bet stāsts nav tikai par bunkuriem un smilšu vēršanu. Tas būtu pielietojams praktiski jebkurā jomā, kur mēs saskaramies ar smalkām daļiņām. Piemēram, pārtikas rūpniecībā kaut kāds pulveris vajag samiksēt kopā. Transporta loģistika, mēs vedam ogles, smiltis, minerāli mēslus, citas daļiņas, tātad tur kaut kāds ietekme notiek uz daļiņām, gan viņas pārvietojot, pārkraujot, gan transportējot, un tad šos procesus var ar skaitliskām metodēm modelēt un analizēt un optimizēt. Zinātnē Ivo aizrauj tas, ka pēc ilgu un neatlaidīgu darba vienmēr nāk rezultāts. Tas rada gandarījuma sajūtu. Ulds Birziņš, Oto Ailts, Latvijas televīzija.